Čau, labdien, labvakar visiem! Šodien ir baigi super priecīgā diena. Redzat, ka šeit ir neliels apaļtipa gaismas ķermeņa uzmetums, tad saulīte. Saulīte, tad man ir kadmī dzeltenais tiks izmantots. Ar 8 mēnešu ilgām medībām atrada Crimson Alizarin, kas ir vienkārši saredzējuši asins krāsi, tā viņi varētu pat nosaukt. Viņi ir vienkārši fantastiski, ja vajag šitos rudenīgos augstos foršos toņus. Tā, tad man vēl ir kadmija oranžais un lampu melnais, kas faktiski arī veido šīs tumšās pārejas. Tātad, kas notiek? Ko es tagad izdaru? Ja man jau ir sapludināts, ja grib sīkāk zināt, kā es veidošu šīs pārejas, jānāk pie manas privāti, jāpazvandi, tā čau, vai var tikt pie tevis pamācīties zīmēt. Kas notiek šeit? Es tālāk izdaru tādu triku. Lai man būtu tālumā apaļais gaismas avotiņa vieta. Koncentrētā. Man dēls jūtās ļoti apmierināts šobrīd ar jau situāciju. Viņam patīk klausīties, ka es runāju. Kaut arī ar sāpošu kaklu. Tā, višķi izgaismosim vēl. Vo, lai viņam ir tas foršais spēcīgais spīdums. Tā, kas notiek tālāk? Tālāk ir tā, kad man šeit ir tas avots. Kas notiek? Es paņemu visparastāko otu, kas man pat arī ir krāsām jau sasmērēt. Man vajag šo lampu melno mazliet. Un vajag arī mazliet vēl to kadmiju dzelteno, jo kas notiek? Es gribu bišķi tālumā kokus. Bišķiņ tādus, mums labu kociņus kaut kur salīdzinoši. Ļoti tālu. Faktiski tālāk jau reku viņš sajaucās, man vajag viņus ļoti tālu. Lai es varētu panākt nedaudz efektu, ka tur kaut kas ir. Mēs tur tā varam pa gabalu nojaust, ka tur kaut kas ir. Kaut kāds vai ēgles, vai tu nezinu, liepas, tur tas tik šausmīgi svarīgi nav. Kas notiek tālāk? Tā, man viens ļoti jūt līdzi pie kaut kā. Es arī, es parastāko netīro otu paņem. Te, kur man ir horizonta līnija, es pavilkšu mazliet uz leju. Pavisam nedaudz. Tad es izdaru tā kā šādu varoņdarbu, es paņem to pašu otu, paņem to pašu košu celtinu. Un šeit, kur man vajadzētu būt ūdens līnijai, es uztaisīšu neliels atspīdums. Un te kaut kāda ūdens atspīduma te būs. Arī tos es neprātīgi pavelku uz leju. Visam ar mīlestību. Un tagad ir ļoti jautrā daļa. Ar vēl lielāku mīlestību horizontā. Tā. Kādu viņš veidos. Pagaidām no eļas atspīdumi grūti ieraudzīt. Bet to varēs ieraudzīt, kad apžūs. Kas noteikti tālāk? Es uztaisīju ūdens efektu. Es noteikti gribēšu arī tūmā krastā mazliet kaut kādus kokus vai krūmus. Un tos es panāku ar parastāko lampu melno. Uztaisu pilnīgi pretēji tam. Es mums veidoju šeit. Krasta. Un es gribu būt pavisam, lai redz, ka te kaut kādas šķiedras ir. Izspiest vēl to lampu melnā un paņemt visam citu otu. Visam citu. Uzlaisīt bišķi citādāku šķiedroju. Mazliet citādāk. Un šiem draugiem, kas ir tālumā, noteikti vajadzēs kaut kādas stumbras, vai ne? Un es notīru savu. Mazīt. No sākuma es uzvilkšu ūdens līniju. Nu, tad man tur nav tik svarīgi, kas man tur sanās. Tā es vēl paņemšu bišķi spēcīgāks vilnīšu tālumā. Man ir kaut kāds vakars te. Horizontāla līnija. Lūkiem es vienkārši ievilkšu štrīpiņas. Bet tas īt, jo stumbra arī ir tur tikai tāda nojausma par to, kas tur varētu būt. Tagad man ir šāds brīnums. Es atkal ņem melno. Tātad, ja kokiem tiek klāt gaisma, tad būs daļa krūmi, kuriem gaisma klāt vienkārši nevarēs tikt. Vai daļa koki. Tad būs tuvāk pie ūdens līnijas. Tad arī, protams, attiecīgi viņi nedaudz atspīdēs ūdeni.
uz ātru roku tūp tāds neliels saulrieta ainaviņas. Varētu pat pateikt pašas elementārākās. Pēc tam izdomāju, ka es gribētu kaut kādu mākoni debes. Tad mākoni faktiski arī vairs nekāda īsta krāsa pat nebūs, jo viņš no tums būs ļoti, ļoti, ļoti piekustināts. Un ar mākoņiem ir trīs varianti. Var taisīt tā, ka susināt to tehniku, kad saulēt vienkārši novāc no lieko krāsu. Bet es izmantošu pludināto, lai man būtu gubu mākoņi bišķiņi. Es izmantoju otru stūrīti un uztaisīšu tikko jaušams mākonīšus augšā. Tikko jaušams, ka viņi tur it kā ir, bet tajā pašā laikā viņi mums nemaz nav. Un tagad, lai vēl mazliet viņi tomēr ietot viņiem kaut kādu formu, es reku paņemšu ar otru stūrīti. Varu pašu otru stūrīti. Jo viņi jau tur ir. Viņi jau tik paši smaliņas spīda. Tad es iztaisīšu šos izgaismotās malas. Lai izsipīšu otu, lai liekā krāsa netraucē dzīvot. Un attiecībā uz mākoņiem tas pats princips. Mazliet sapludīt. Var izteikt mīlestību, lai viņi būtu it kā gubu un it kā slāņu. Ar lielo mīlestību no šito. Pamainīšu rokas, jo man kreisā roka ir salīdzinoši spēcīgāk kā labā. Lai viņi tur būtu, bet arī nebūtu. Nu, viņi arī mums gadās aizķert darba laikā kādu. Kurka galotnīti. Tas mums absolūti nemazina nepasliktina neko. Galotnīti mēs varam atlikt atpakaļ. Nu, būtībā šeit kas mums pietrūkst? Mums pietrūkst mazliet vairāk saules gaismas uz ūdens virsu. Un saules gaisa mēs varam attiecīgi sagatavot divas otas. Viena būs ar melno kopā. Tā, un šis mums būs jau mazliet spēcīgāks. Tā. Vakal tieši tas pats princips. Izsitam otu. Var arī, protams, katreiz ņemt tīri, bet es ar to nenodarbojos. Aiziet. Tātad, kas mums notiek? Mums ir sapludinājies gan ūdens, gan krasts, uz kura nedaudz skalojas virsū ūdens. Bet mēs varam nedaudz vēl papludināt. Nu, kaut kā tā apmēram vetojās. Vienkārši, teiksim, sarkanīgas, rudenīgas, saulrieta ainavas uz ezeru, piemēram, naksnīgas.